Šis būs pa cepumu. Bre, pa sekta! Mēs šodien dziedāsim dziesmas draugu un vienosimies kopīgā lūkšanā par dievišķo barību, ko mums ir sniedzis visu varenais, par šiem cepumiem un vīnu, ko mums viņš ir devis, un atcerēsimies, ka mūsu draudzē ir nepieciešama jauna gaismas pils. Šo ir tāda parasta ar saunu, baseinu, kino zālu, liftu, lai nahoj tas lifts, bļaļ! Zini, tu draudzē ziedos visu naudu, dados visu, kas tev ir māja, mašīna, visu pilnībā varēs plīst. Flaneļa krēklā! Krusā, tev būs tur labāk, tici man, tur būs riktīgi labi. Varēs ziemā salt, bet galvenais, ka tev būs draudze un dievs, ko tu esi nopircis par šo naudu, pa savu māju, mašīnu. Tu varēs nopirkt sev dievu, tici man! Un tad ir pašā! Flaneļi noplukušajā kreklā tu ziemā nocels, ka bombas varēs kopīt naudu draudzi. Saprot, tu varēs staigāt apkārt, prasīt cilvēkam naudu diedelēt tā kā bombas, un tu prasīsi viņiem, lai tu jūnu... Mordu iedo, blenākoj! Tu varēsi nopirkt savai draudzē jaunu gaismu spilu, tas to saprot, kur visi varēsiet aprīšies, riktīgi aizlējuši rīklēku kādām tabletēm vai alkoholu, es pat nezinu ko, jūs varēsiet riktīgi tur rīt dziedāt dziesmas, rīties viens ap otru, pielūkt to savu vareno nopirkto dievu. Labāk atdodiet to naudu bērniem, ubagiem, bomžiem, es nezinu, atdodiet mums varbūt. Mēs zināsim, kur viņu likt, vismaz visus bērnus kaut vienu reizi aizsūtīsim uz to McDonald's vai sarjāts hamburgeri. Pelmeņas vecs! Un pelmeņas vecs! Galīgi daudz! Riktīgi daudz, jūs taču esat debīli galīgi sektas savācās, tas zina, riktīgi sektas. Viņi tādīgi sektās, nezinu, ko tur nodarbojas, es seksoju, sektantismu, es pat neatceros, ar ko viņi tur nodarbojas. Viņi indējās vienā datumā. Jā, viņi savācās, zinu, varbūt dievu dēļ noindē. Paši sev zin, kāds 10 burnuļa sarījās rītī, dimetrol vai cits tablets un aiziet gulēt no rīta vairs nepamostās. Nē, viņi nevis gulēt, aiziet pie dieva. Nu, zin, rītīgi aiziet, zin, saziedojušies. Bļaķ, sektanti jaunie vazājās, tad vans krim rītīgi, bļaķ, es jūs visu sadedzināšu Elis ugunīs, jūs man tās liesmas izjūtīsiet uz savas ādas beidzot. Rītīgi nodedzināšu visu jūsu gaismas pilis, tās, nezinu, hramus visus jūsējos. Jūs man deksiet kropļi, sapratāt? Gruzdēsiet, jūs kauli gruzdēs, rītīgi gruzdēs. Jūs man... Gruzdēs un griezīsiet palmos. Dabūsiet, maukas sektanti, sukas, bļaķi!